Un sveiki visiem, mēs esam Fibnolīgi spēlēt, un šodien mēs spēlējam Minecraftu, bet mēs esam kaut kādā īpašā updateā. Man liekas, ka šis ir pirmā aprīļa, šis ir pirmais aprīļa updates, 1.rv. Snapshots, līdz pastīsimies, kas te ir jauns. Ejam iekšā, jūs taisīsim jaunu pasauli, kaut vai kreatīvu, un ejam. Esam redzējis, kādi itemi te ir iekšā, bet tad jums to parādīšu skatītāji. Tātad jauns updates, droši vien, kā atkal šis ir kaut kāds troll updates no Mojanga. Var darēt, ka daudziem cilvēkiem šis patiks, bet kad mapa ielādēsies, mēs tūlīt varēsim pastīties. Vai kaut kas ir apkārt mainījies? Esmu pamanījis to, ka man FPS ir ļoti maz šajā updateā, pie 60 visu laiku, bet tas ir izspēlējams. Ejam šeit kaut kur, un labi, šeit arī apstāšos pagaidām, lai varētu apskatīties, kas jauns ir. Tātad pirmais, kas jauns ir, tas ir pie combat, nezinu, kāpēc viņi nolēma to ielikt pie combat, bet šeit ir trīs lietas. Reality Vision. Nezinu, kas tāds nozumi, kas tāds ir. Ankle monitor, ok. Un smarter watch. Jā, smarter watch. Tātad tas ir vēl gudrāks. Tātad ankle monitor, to es zinu, ka viņi jāliek ir uz kājām, tāpēc, ka, nu, ankle ir kājai kaut kāda vieta. Reality vision ir jāliek uz galvas droši vien, tāpēc, ka... Wow! Wow, tagad mēs varam redzēt visu apkārt. Var redzēt keivas? It kā nedaudz var redzēt keivas, bet šitas ir viss 3D pasauli, un tas beams laikam esam mēs. Es gribu pastīties, kas notiek. Wow, tagad es uzlikšu, protams, ka arī smartwatch, tāpēc, kad... Viņi... Ā, jā, pareizi, mēs uzlikām šeit. Stilīgi. Nu, otrais, pagaidz, var nospiest F burtu? Jā. Skaidrs. Un viņš pēkšņi rāda, cik es daudz nostaigāju, cik es palicu. Wow. Krūta. Un, bam, tas ir diezgan interesanti, ko viņi izdarīja. Ir vēl kaut kas jauns, man liekas, kad nav nekā vairs jauna. Tāpēc, kad Mojangs ir nedaudz noslinko. Ooo, kāds tas fashion thieves. Thief is fashion. Kā jūs redzat, apkārt izskatās, tā kā televizors vecs. Nospēdīsim F1, jā. Wow, man vajag šitā thumbnail, 100% tāda thumbnail vajag uztaisīt. Ah, jā, thieves iepozēja visai dienai. F5, nē, F2. Tadā. Un, bet jā, tad tas ir jaunais Mojang updates, es nezinu, kas te vēl ir jauns. Man liekas, ka tas ir viss, ko viņi ielika. Tāpēc, kad es domāju, ka nav īpaša jēga. Es gribu redzēt, ko darīt, kas ieejuši keivā iekšā, viņš paliks keiva monitors. Nedaudz bagains viņš ir, bet tas laikam nekas. Varbūt tā ir domāts, rekurs kaut kādu keivu redz, bet es nezinu, vai tā ir domāts. Un es ielicu ravīno. Pat ravīnas rāda. Tā labi, šitas ir 10 no 10. Mobus rāda? Visiem mobiem ir kaut kas jauns, kā es redzat. Un tad mēs novilksim šitos tēmu nost, lai pastītos uz mobiem. Viņiem ir visiem brilles tādas. Tas laikam ir domāts tā kā virtuāli reality, es nemāk izināt, bet jā. VR tie te headseti, kuri ķipa ir, nu tā kā Oculus Rift vai PlayStation vai kaut kas tāds HTC Vive vai kā viņi tur sauc. Kaut kas tāds līdzīgs, bet jā, es gribu tūlīt uzpaunosim visus mobus. Times at night uzliksim augšā, izriksim bedres. Un tūlītās tik sāti rokos, tā kā īsts minor speeders. Tātad, time set night, ok. Uzpaunojam visus mobus, tātad, tūlīt pastīsimies, kur tās olas bija, es aizmirsu jau. Nē, šeit, nē. Kur viņas varēja būt? Es nevaru, es apmaldījies, es nekad neesmu ņēmis olas no šajienas. Ok, pastīsimies šeit vienkārši. Tinam lejā līdz atradīsim tādas olas. Re, kur ir olas, tātad pirmais creeper paņemsim. Skeletonu paņemsim, spideru paņemsim, zombiju paņemsim, slime paņemsim, gēstu, droši vien, ka gēsts nekas te būs. Vienkārši katru paņemsim pagaidām, mēs tikām līdz cave spideram. Endermanam arī viņš ir, vai tagad tests, labi to testi pēc tam es veikšu. Spideriem maziem nav, pigmeniem nav, gēstiem, es domāju, ka nebūs, jā, gēstiem nav, paiesim tālāk, lai nebūtu tā kaitinošā skaņa. Slaimiem, gan lieliem, gan maziem, nav tās brilles zombijiem. Zombijiem ir tās brilles, kā jūs redzat, skeletiem ne visiem izrādās, kad ir tās brilles. Un kas te vēl par random mobiem ir skeleti, jā, re, kur skelets vēl viens, varbūt tas bija kaut kāds bugs, ka ne visiem viņiem parādījās. Šim zombijiem, kā jūs redzat, ir, man liekas, tā kā, un šitam zombijiem nav. Wow, es nezinu, man liekas, tas ir bugs, ka nav daudziem zombijiem, man liekas, visiem būtu jābūt. Un tagad mēs iztestēsim vēl vienu lietu. Mēs uzvilksim diamond armoru. Diem, es nemāk rakstīt diamond, paņemsim, uzliksim diamond armoru, lai varētu cīnīties pret mobiem. Paņemsim mēs šito te, uzliksim virsū šito te, un paskatīsimies, kā lai mēs iegūstam tos dropus, uzliksim vēl svordam, looting, nē, labi, pagaidām neliksim, game mode 0.
Un ejam paskatīties, vai, ok, tam skeletam nav tas VR. Nē, šo man, skelet, esam draudzīgi, ok, creepers. Čau, creeper. Un viens sitiens. Viņš vispār neinteresējas par mani. A, viņi tev neuzbrūk? Nē, izņemot skeletu, man liekas, skeletu uzbrūk. A, viņi tā kā akli ir, redzat? Tas ir kaut kas interesants, jā, kad viņi tev neuzbruks naktī. Vau, wow, to es arī nezināju, bet kā jūs redzat, šim zombijam ir smartwatch, laikam te randomīgi spawnojās viņiem. Vai es varu, es gribu pastīties, vai, jā, tātad no krīt no zombijiem visas tās lietas, droši vien, ka viņas nevar uzkraftot, bet es kaut ko nesaprotu, kāpēc man šis zombijs uzbruka, ja man iepriekšējie zombiji neuzbruka. Un kā jūs redzat, spaideriem nav tās brilles, tātad tas bija tāds maziņš testiņš, ko mēs veicām, bet jā, game mode 1, un time set day. Tad jā, jauns Minecraft update, kurš droši vien nebūs baigi ilgi, tāpēc ka 1. aprīlis drīz būs. Kamēr varat, tamēr spēlēt šo update. Es nezinu, vai īsti viņš ir baigi interesants. Domāju, ka jā, jo man ļoti patīk tā mape, kur viņa palika. Mums jāiet pie kombat un šeit. Man ļoti patīk tā mape, kā jau atkārtojos. Un šitas ir īpaši. Nu jā, šitā ir tā mape. Tas ir, man liekas, vislabākais, kas varēja būt šajā Minecraftā. Es pat nezināju, ka Minecraft šādas lietas var uztaisīt. Bet jā, paldies, skatījāties. Ar jums bija Electronic FIF, pagaidiet. Jāuzliek vēl viss savas elektronikas virsū. Es ankle monitoru var ielikt, ok, šitā. Tātad jā, es uzvilku visu savas lietas virsū. Paldies, skatījāties šo skaisto epizodi. Ar jums bija FIF. Un atā.